Šīs dienas lozungs no vecās derības ir 119. psalma, 114. pants. Tu esi mana slēptuve un mans vairogs. Uz tavu vārdu es ceru. Debes Tēvs, pamodušies šajā jaunajā dzīves dienā, mēs Tev pateicamies, ka līdz pat šim brīdim, arī aizvadītajā naktī, Tu esi bijis mūsu slēptuve, kurā esam varējuši patverties, un mūsu vairogs, aiz kura esam droši un pasargāti. Lai gan, ja esam godīgi, tad nevienmēr esam spējuši šo Tavu žēlastību apzināties, to novērtēt un tādā veidā to izjust. Liela daļa no mums mēs esam ilgojušies pēc šādas pieredzes. Dzīvot pilnīgā paļāvībā par Tavu labvēlīgo klātbūtni un zināt, ka jebkurā mirklī varam Tevi atrast savu patvērumu un jebkurā brīdī spējam justies pasargāti no dzīves sitieniem un triecieniem. Taču Tu zini, Kungs, ka šādi ilgojoties, mēs spējam aizvadīt daudzus dzīves gadus un pat īsti nenojaust, kas ir mūsu dvēseles dziļākās vēlmes un vajadzības. Un dažkārt starplaikā savas sirds tukšumu mēģinām aizpildīt ar daudz ko citu, kas sniedz spēcīgus pārdzīvojumus vai īslaicīgu gandarījumu. Un katram tas ir kaut kas savs. Kādam tās ir atkarības, kādam attiecības, kādam darbs, izklaides, fantāzijas, kādam vientulība, un tā tālāk un tā joprojām. Ko tik visu mēs neesam gatavi darīt, lai remdētu savu sāpi un sevi šķietami pasargātu? Jo ilgāk mēs šajā pasaulē dzīvojam, jo skaidrāk sākam apzināties, ka mūsu pašu pūliņi ir lemti neveiksmei. Viens pēc otra mūsu izvēlētie vai pašu izveidotie aizsardzības paņēmieni un dzīves izskaistināšanas līdzekļi pārstāja darboties. Tie pārstāja būt efektīvi un beigās paši kļūst par sāpju un ciešanu avotu. Un mēs pamazām atskārstam, ka ne mēs paši spējam uzbūvēt sev paslēptuvi un ne mēs paši varam pagatavot sev vairogus. Mūsu paslēptuves ir kā salmu būdiņas un mūsu vairogi kā kartona dekorācijas. Atliek tikai piedzīvot lielākus satricinājumus un pārbaudījumus, lai mēs justos sakauti un iznīcināti. Tādēļ mēs pateicamies Tev, Kungs, par šī rīta lozungu, kas atgādina īsto virzienu, kurā raudzīties un kurā meklēt risinājumus. Tu, Kungs, esi mana slēptuve un mans vairogs. Tu, neviens un nekas cits. Jā, bet ko darīt ar tām daudzajām slēptuvēm un bunkuriem, kurus dzīves laikā esam iekārtojuši? Ko darīt ar tiem daudzajiem vairodziņiem, ar kuriem esam apkārušies un kurus esam sakarinājuši malu malās? Tur taču ieguldīts tik daudz laika un pūļu. Neko darīt. To visu mums pamazām jāmācās atstāt aiz muguras. Jā, tas var būt bailīgi, sāpīgi, skumji. Taču, ja vēlamies ne tikai kaut kā nebūt izdzīvot, bet arī dzīvot,
turklāt pilnvērtīgu un pilnesinīgu dzīvi, tad nekas cits neatliks, kā mācīties cerēt nevis uz savu vārdu, savām spējām, prasmēm un izdomu, bet cerēt, Kungs, uz Tavu vārdu. Cerēt uz Tavu vārdu tādā nozīmē, ka mācīties paļauties uz Tevi. Grūtos laikos un satricinājumu brīžos atgādināt sev, ka nav jau cita vārda, kurā mums ir dota pestīšana, kā viens vienīgs. Tas esi Tu, Kungs, kādu Tevi esam iepazinuši Jēzu Kristu, pilnu mīlestības un žēlastības. Visi citi vārdi, visi citi pūliņi, visas citas metodes ir tikai vāja atblāzma, ar kuru var sevi uz brīdi apmānīt, bet neko vairāk. Bet cerēt uz Tavu vārdu, Kungs, arī tādā nozīmē, ka paļauties uz Tevis teikto, Tevis sacīto, Tevis atklāto. Tu mums atklāji tādus dzīves gudrības augstumus un dziļumus, kas mums pašiem savā saprašanā nav pieejami. Un atkal, vispilnīgāk Tava gudrība un mācība atklājās pasaulē Tavā iemiesotajā vārdā – Jēzu Kristu. Viņa attieksmē, Viņa sludinātajā, Viņa izdzīvotajā. Mēs redzam un dzirdam, runājam debes Tēvs, Tevi pašu. Jā, Kungs, mēs lūdzam mierpilnu dienu. Mēs gribētu to bez lieliem izaicinājumiem un satricinājumiem. Taču vienlaikus apzināmies, ka dzīve ir dzīve. Tajā var notikt jebkas, jebkurā brīdī. Tādēļ pāri visam palīdz mums pamazām iemantot aizvien lielāku ticību un paļāvību uz Tevi, ka grūtā brīdī Tu esi mūsu drošākā slēptuve un stiprākais vairogs, ka Tavs vārds ir tas, uz ko ir vērts cerēt. Tādēļ dod mums drosmi Tev uzticēties, jo Tu, Kungs, ik brīdi, ik mirkli uzticies mums arī šodien. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts lai notiek, kā debesīs tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dodi mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen.